Bens pagasta apiņos bites ir bijušas vienmēr, un Kaspars bez liekas šaubīšanās pirms 18 gadiem no tēva pārņēma bišu draugu, kurā pašreiz jau ir vairāk nekā 180 saimes. Audzēt bites maizes klētī Zemgalē gan nemaz nēso tik vienkārši. Ja graudaugi labi aug un graudaugs māk audzēt, nu tad graudaugos nektāra augu nav. Arī pašreiz saimniecībā uz vietas ir tikai pussimts stropu, jo tik daudz barības spēj nodrošināt speciāli iesētais bišu aboliņš, bet pārējās aizvests uz ganībām citos novados. Arī Latvijas biškopības biedrības konkursā par šā gada garšīgāko atzīto liepziedu medu apiņu bitītes savākušas pierīgā. Tas noteikti bija liels pārsteigums, un mēs esam lepni un ļoti priecājamies, ka šogad tas ir izdevies Zemgales biškopim. Jo šis medus ir 100% liepu ziedu medus, un tas nav sajaukums. Un reti ir tāda iespēja iegūt 100% liepu ziedu medu. Labā sezonā apiņos iegūst ap 10 tonnām medus, no kurām daļa tiek arī eksportēta. Tomēr šis visticamāk nebūšot ražas gads. Mēs varam teikt, ka nelabvēlīgi švaka sezona. Pavasara medus un kā iekļuvās raps arī bija labi. Tagad sezonas vidus šai dienai slikts. Un skatīsimies, ko parādīs virši vai arī griķi. Biškopības biedrība apvienojušies vairāk nekā 3000 bitenieku. Atkarībā no laika apstākļiem Latvijā tika ievākts no 700 līdz 2000 tonnu medus.